Re, viss ēters ir te! Teicienu runas ir garas, darbs ir īss, pagaidām var attiecināt uz nākamās valdības veidošanu. Visu šo nedēļu notika sarunas par jauno koalīcijas modeli, bet skaidrības par to vēl aizvien nav. Jā, taču politiķiem nedēļas laikā izdevies vismaz vienoties par jautājumiem, kuros viedokļi sakrīt. Un kur tie ir, skaidroja Madara Līcīte. Par jaunās valdības veidošanu sarunas rit jau otro nedēļu. Saruna rekordisti šonedēļ bija jaunā vienotība un apvienotais saraksts, kuri 4 stundu garumā diskutējuši par prioritātēm un veicamajiem darbiem. Visbiežāk partijām viedokļi sakrīt par ārējo un iekšējo drošību, enerģētisko neatkarību. Tas, ko mēs piedāvājam jaunajai vienotībai, iet tiešām ietaupīt laiku un iet jau ikdienas sarunās un trīs partiju formātā. Lai nav tātad šīs tikšanās pa vienam, tas vienkārši pagarina visu šo ciklu, kamēr mēs visi par visiem jautājumiem spējam vienoties. Nu, ja nekas nemainīsies no valsts prezidenta puses, tad mēs turpināsim darbu jau dziļāk pa darba grupām. Arī Nacionālā apvienība norāda, ka tā ir jauno vienotību viedokļu sakrīt, izņemot par ceturtā partnera progresīvo aicināšanu valdībā. Šobrīd būtu ļoti būtiski tomēr pieņemt lēmumu, ka mēs virzamies priekšā ar trīs partiju koalīcijas modeli, un tad jau konkrēti izstrādājam valdības dekorāciju. Progresīvie šonedēļ tikās gan ar jauno vienotību, gan neformālās sarunās ar apvienotās sarakstu pārstāvjiem. Vistuvākais skatījums – tā esot ar jauno vienotību. Es ceru, ka nākamajā nedēļā būs mazliet vairāk skaidrības par to, vai mēs varam tomēr ar pilnīgi visiem partneriem beidzot sēsties pie galda un runāt par prioritātēm. Pavērsiens sarunu procesam jau pirmdien varētu dot valsts prezidents, kurš tiksies ar Krišānu Kariņu, kur nominējis sāk neformālas sarunas par valdības veidošanu. Partijas cer, ka viņa viedoklim varētu būt liela nozīme, lai sarunas straujāk virzītos uz mērķi sastādīt jauno valdību. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.